Re, viss ēters ir te! Lai gan Ogres novads aicinājis izsludināt ārkārtas situāciju neizpildīto sabiedriskā transporta reisu dēļ, nekāda atbildīgās satiksmes ministrijas un ministra rīcība nav sekojusi. Viss esot jārisina autotransporta direkcijai. Tur savukārt soli viena jauna dēļ vēlreiz pievērsties uzņēmēji SIA Liepājas autobusu parks rīcības izvērtēšanai. Kā sliktākais scenārijs tiek minēta līguma laušana, taču aizkulisēs saka, maz ticams, ka ministrija un direkcija tiešām tā rīkosies. Neizpratne un šaubas par to, vai rīt autobuss atnāks. Diskusijas sociālajos mēdījos ogrieniešu vidū par to nerimst jau divus mēnešus. Zinību dienā Ogres nodā netika nodrošināti 4 autobusu reisi, viens no tiem skolēnu. Pašvaldība bija gatava plānam B un iztrūkstošo reisu nodrošināja saviem spēkiem, bet pēcpusdienā ārkārtas sēdē lēma lūgt valdību izsludināt ārkārtas situāciju novadā. Tā ir mūsu cieņa pret nekvalitatīvu pakalpojumu, lēmumu skaidro Ogres noda mērs. Jo kopš jūlī, kad autobusu pārvadājums veic SIA Liepājas autobusu parks, sistemātiski netiek izpildīti reisi. Kritiku pašvaldība velta gan satiksmes ministrijai un ministram, gan arī autotransporta direkcijai. Šādā veidā autotransporta direkcija spļauj virsū Ogres novada iedzīvotājiem ar savu attieksmi, ar savu cinisko melošanu, ar nekvalitatīvu pakalpojumu, ar nekvalitatīvu līgumu noslēgšanu, kur nav daudz, kas ņemts vērā ogrienieša intereses, tad mēs lūdzam pēc valdības, jo nedrīkst būt tā, ka ierēdnis uzkundzējās uz tautas. Pašvaldība arī vairāk kārt vērsies pie satiksmes ministrijas, kuras pakļautībā ir autotransporta direkcija. Ministrija esošo situāciju RTV komentē rakstiski, citēji. Satiksmes ministrijas nostājas šajā jautājumā nav mainījusies. Reisi ir jānodrošina, un tas ir autotransporta direkcijas uzdevums. Citāta beigas. Ministrs šobrīd negrasās pieņemt lēmumus par ārkārtas situācijas rosināšanu, kā arī nedomā par pārmaiņām Latvijas autotransporta direkcijā. Ar savu padomnieku starpniecību ministrs RTV vien norāda, ka viņš rūpīgi sakojot līdz, kā direkcija veicoties ar uzdevumu nodrošināt līguma izpildi. Liepājas autobusu parks Ogres nodā 2 mēnešu laikā nav izpildījis vismaz 240 reisus. Tas nozīmē, ka piemēram iedzīvotājs šajā pieturā gaidot autobusu nevar būt garantēts, ka tas atnāks. Tomēr pēc Ogres noda trauksmes celšanas autotransporta direkcija komentē, ka situācija reisu neizpildi zinību dienā ir nolaidīga attieksme no pārvadātāja puses. Nākamajā nedēļā valde kārtējo reizi lemšot par tālāko rīcību. Faktiski tas, ko mēs arī rakstiski informējām ar Liepājas autobusu parku, ka tas trešais mēnesis būs tas noslēdzošais, kurā acīm redzot ir jāpieņem šis lēmums attiecībā par to, kāds šīs attiecību modelis var pastāvēt vispār šo uzņēmumu, šī pakalpojumu nodrošināšanā. Cik reāli tas būtu, ka tas līgums tiešām tiek klausts un kaut kas mainās situācijā? Mēs esam rīdinājuši viņus ne tikai mutiski, bet arī rakstiski par šādu punktu, jo šajā gadījumā mēs principā tas, uz ko mēs ejam, ko mēs redzam sistemātisku reisu neizpildes sistemātiskumu. Un līgumā ir paredzēta šāda atbildība no viņu puses. Kamēr ne ministrs, ne direkcija nekomentē sīkā, kāda rīcība sekos un kā tiks sakārtota sistēma, pašvaldība noskaņojusies izmantot visas juridiskās iespējas, lai problēmu risinātu. Šobrīd izskata iespējamos variantus. Pašvaldība ies visas iespējamos juridiskos ceļus, pat pieļauj iespēju tiesāties. Ārkārtas situācija ļaut pašvaldībai rīkoties operatīvāk, kā arī tas iespējams risinātu problēmu visas valsts līmenī, pievēršot uzmanību neatrisinātajiem jautājumiem. Dace Siliņa, Edgars Parāns, Vidzemes televīzija.